tiene que estar más hinchado. ¿Qué para que guste? Pasta tú con el gas, ¿no? Camera no ha Čēr, tas nezirā, no, tas ne viņš var bāž nomēkāši kaut ko. Ketronī bāž nebūs tik anāsēk. Viņš kā kā reitenam teik, kā sēk spājēk, viņš vēk, viņš zlūk. Spājēk. Mēs tik ienāsim, ka viņš vēl māt. Kur teic mečiem bāc, nu? Tik ienāsmīgi. Asmīga nesnāja. Nesu burtē. Tik inhāsmīgi.